Partijas biedru iekšējā žargonā aploksnes ar skaidro naudu esot sauktas par sūtījumiem. Šos tā dēvētos sūtījumus sagatavojis toreizējais partijas ģenerālsekretārs Artis Kampars, bet darbinieki organizējuši to nogādi adresātiem, stāsta Orleāns. Tā bija tāda viņa prakse, kad viņš ienes aploksnes un saka, ir sūtījums nodod. Izrādās, ka arī esošās premjeras birojā ir saņemtas aploksņu algas, par ko es arī esmu ziņojis. Pēc Orleāna teiktā, šāda praksa partijā piekopta 2021. un 2022. gadā. Konkrētus aploksņu saņēmēju uzvārdus Orleāns atturs nosaukt. Taču Latvijas televīzijas rīcībā ir daļa no partijas iekšējās sarakstes, kur par iespēju saņemt sūtījumu, interesējas arī toreizējā premjera Kariņa padomniece Ieva Zīberga. Šobrīd viņa ir pašreizējās premjeras Evikas Siliņas biroja vadītāja. Uzzinājusi, ka sūtījums saņemts, viņa soli pēc brīža ieskiet birojā tam pakaļ. Dažus mēnešus vēlāk citā sarakstē Zīberga lūdza sūtījumu atstāt pie Vizmiņas. Bet telefonu sarunā visu noliedz. Esam saņēmuši informāciju, ka 2021. 2022. Gadā jūs paralēli algai premjera birojā saņēmāt arī maksājumu skaidrā naudā partijas birojā. Vai tā ir taisnība? Nē, tā nav. Bet mums ir liecības, ka jums pienākuši sūtījumi aploksnēs partijas birojā. Nē, tā nav. Es varu to pateikt, ka nē, tā nav. Paralēli premjera birojā mēs vienīgai tas, kas man bija 2001. 2. Gadā, ir saimnes deputāta palīgs. Par ko mēs vispār runājam? Vai arī Knābi jums ir uzdevis jautājums par šo lietu? Es esmu sarunā bijis ar Knābi, un viņš nepieciešama informācijas sniegus. Šādu sūtījumu eksistenci noliedz arī toreizējais ģenerālsekretārs Kampars. Neko par šo neesmu dzirdējis, nekas viņai nav maksāts, tā kā tas ir kaut kāds jauns izdomājums, man ir ļoti grib komentēt šādu faktu. Normans Orleāns arī atminis, ka pēc 14. Saimes vēlēšanām ģenerālsekretārs viņu spiedis rīkot neformālu svinīgu pasākumu partijas vadībai un jaunievēlētajiem deputātiem ar rēdināšanu Orleānam piedarošā retro auto muzeja telpās. Pēc viņa dēla un reizē advokāta teiktā, tā bijusi izspiešana. Tas pats arī attiecas ar to Kariņa ballīti saucamo, kad viņam pēc uzvaras vajadzēja uztaisīt tusiņu. Jā, vienkārši man uzdeva to ģenerāls sekretārs pēc Krišjāņa Kariņa lūgumu. Noorganizē un sakārto. Tad, kad es prasīju, vai man par to samaksās, viņš teica, tu aizmirst par šiem jautājumiem. Viss, ja gribi šeit strādāt, tad aizmirst. Tā ir izspiešana, lai gūtu mantisku labumu partijai. Un šajā situācijā tas ir bijis uz Normundu kā bijušo darbinieku, to brīdi vēl esošo darbinieku. Ar vēl skarbāku attieksmi esot saskāries kāds komersants, kas pēc partijas pasūtījuma gatavojas vienotības priekšvēlēšanu aģitācijas materiālus. Darbu veica izcili, ja? Bet tad, kad cilvēks prasīja, kad tiks samaksāt šī nauda, ja, uzņēmējiem, tad viņam tika no Kampara puses pat draudēts ar bandītiem. Un šis uzņēmējs praktiski bija pārbijies. Apgalvojums, ka būtu draudējis kādam uzņēmējam ar izrēķināšanos Kampars sauc par absurdu un izdomājumiem. Ballīte retro auto muzejā gan esot notikusi, bet pēc Kampara teiktā tā rīkota pēc Normunda Orleāna vadītās Mārupis nodaļas aicinājuma. Tiesa, Latvijas televīzijas rīcībā esošu ēpastu saraksti gan liecina ko citu. Tajā partijas ģenerālsekretārs aicina sarakstas dalībniekus uz kopā sanākšanu pēc ministru prezidenta iniciatīvas. Par Orleāna atklātajiem faktiem Knābi turpina resorsko pārbaudi un izmeklēšanas interesēs plašāku informāciju pagaidām neatklāja. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.